Kas ir kredītu reģistrs? Kredītu reģistrs ir valsts informācijas sistēma, kurā Latvijas banka vada ziņas par kredītiem, to devējiem un ņēmējiem. Kredītu reģistrs ļauj labāk rūpēties par finanšu stabilitāti, jo bankām, krājaizdevumu sabiedrībām un apdrošinātājiem ir iespējams labāk novērtēt potenciālo klientu spēju kredītus atdot. Un cilvēkiem tas palīdz nenonākt grūti atdodamu parādu situācijā. Reģistrā iekļautā informācija ļauj arī uzraugošajām iestādēm novērtēt situāciju finanšu tirgu un tautsaimniecībā. Tādējādi iespējams saulēcīgi pamanīt problēmas. Kredītu reģistrā šobrīd ir informācija par vairāk nekā 1 000 000 personu. Saistību kopējais atlikums veido 13 miljārdus latu. Informācija par kredītņēmējiem reģistrā nav publiski pieejama, taču ikvienai personai ir iespēja Latvijas bankā saņemt reģistrā iekļautu informāciju par sevi.